Ir Baroni iela, Elizabetes ielas krustojums. Un te, kur ir 15 minūtes autobusiem, kur apstāties, tāds diezgan nopietns šķērslis. Varbūt satiksmes departamentam vajadzētu uzlikt zīmi, nu, lai cilvēki neieskrien. Jo šitas te, te protams, ir izmest, bet pastīsimies. Šitas te, jāatzīmē ciets kā ledus, reāls betons. Apstīsimies tur. Ja šitādā tu iebraucas, tāpat kā betona sienā. Naudiņu budžetam neiet garām, tāpēc, ka tā nav maksas stāviet. Budžetu droši vien darbinieki var atļauties. Izbraukt it kā var. Tikai autobuss nevar piestāt. Un kāds var ietriekties? Pa tā naudiņu neiet garām, jo maksas stāviet ir tur. Līdz ar to satraukumu nav. Portāls iauto.lv piedāvā.